Mēmākais aparāts un tautas pieprasītākais aparāts ir sedans, automāts un benzīna dzinējs. Un tajā, protams, pie stūra sēž mūsu autoeksperts Peregars Peregons žurnālists, karoči, jā, kurš ļoti ir iecienījis Mercedes marku. Jā, C204 virsbūvītē vējā klasī. Zini, 4000 eiro, priekš tā gada, skaidrs, kaut kāda vizuāla kāsīša mašīnā ir, bet čigāna nitros. Benzīns gāze? Jā. Kā tev liekas, cik uz sotakurā tērēt degvielas ziņā naudiņu? 6 eiro varētu iebraukt ar šito? Domāju, kad vajadzētu. Nu, es tev kā visiem salīdzinu savu 2.4 benzīnie gāzi. Ja? Mans 2.4 benzīns gāze, man ir kaut kādi, viņš ēd man kaut kādi 11 litri gāzes, 9 eiro, kas ir uz sotaku. Nu, tad šitie kādos 8-7 eiro vajadzētu ierakstīties. Tā kā ļoti ekonomisks aparāts, ekonomiskāks katrā gadījumā par benzīnu. Par benzīnu skaidrs, ka viņš ir ekonomiskāks, bet galvenais ir kas, kad tev nav visas tās sprausliņas un viss pārējais. Tev ir tomēr mazāk čakars ziemā pielikt. Jā, tā kā šitāds aparāts tikai 4000 eiro un, protams, finansējums arī šitā pieejams un maiņas un viss pārējais, kā jau uz visiem mūsu aparātiem ir pieejami. Klausies, skatos avangards tas ir? Jā, komplektācija visā vajag, ir kaut kāds Androns ielikts iekšā viss. Xenoneņi ir kaut kā, tā kā ir ok, pilnīgi aparāts. Jā, ja tev šis aparāts interesē, droši brauc pie mums uz Dārsiem jau 58 un ķer ciet, jo šitos sedanus automātus ar benzīna dzinējiem izķer diezgan ātri. Jā, ļoti prieži, zin, kas viņi paņem kaut kādi jaunieši, kas tikko nolikuši tiesības kaut kur braukāt, vizināties, vai kaut ko tādu prasa. Tomēr Mercedes C klasīt, zin kā, nu. Jā, un vēl tie nopērk, kuriem nepatīk 46 BMW. Tā kā visi tiekamies Karbiņā, čau.